Administratīvā rajona tiesa likusi autotransporta direkcijai vienpersoniski izbēgt 200 miljonu eiro vērtus līgumus ar akcijas sabiedrību Nordeka par pasažieru pārvadājumiem Vidzemē. Nordeka paredzētajā laikā nav sākusi pasažieru pārvadājumus Cēsu, Limbažu un Sigūdas lotēs. Nordeka tiesas spriedumu grasās pārsūdzēt un plašāk Zandu Ozola balode. Jau pagājušā gada 1. Jūlijā sabiedriskā transporta Cēsu, Limbažu un Sigūdas maršrutu tīkla daļās vajadzēja sākt ripot akciju sabiedrības Nordeka autobusiem. Nordeka bija uzvarējusi atklātā konkursā, iegūstot tiesības pasažieru pārvadāšanai minētajos maršrutos Vidzemē. Taču tā nenotika. Nordeka nebija gatava sākt pārvadājumus, uzņēmumam vēl nebija autobusu reisu izpildē. Un autotransporta direkcija nolēma panākt soli pretī, ļaujot Nordekai pakalpojumu sniegt sākt gadu vēlāk. Ar šādu pretimnākšanu nebija mierā pārējie pārvadātāji, tāpēc akciju sabiedrība Cata, kas iepriekšējā periodā apkalpoja šo pašu maršrutu tīklu, bet konkursā bija zaudējusi, vērsās administratīvajā rajona tiesā. Tiesā vērsās arī SIA Tukuma auto. Ja Catai būtu bijis tāda pati iespēja, būtu iespēja ilgāk gatavoties, un tas būtu bijis zināms jau iepriekš, bez šaubām arī Catas piedāvājums izskatītos citādā. Valmieras tiesu namā šī lieta tika skatīta kolēģiāli trīs tiesnešu sastāvā. Arī tiesa lēma, ka šādi līguma grozījumi Nordekai varēja radīt priekšrocības salīdzinot ar citiem pretendentiem. Tāpēc tiesa atzina līguma grozījumus par spēkā neesošiem, pieprasot autotransporta direkcijai vienpersoniski izbeigt līgumus. Citiem pretendentiem varēja būt citas iespējas iesniegt citādākus piedāvājumus. Šai gadījumā, lai nodrošinātu vienlīdzību, būtu visiem pretendentiem vienlīdzīgas iespējas, ir jārīko jauns konkurss. Autotransporta direkcija ar spriedumu ir iepazinusies un to nepārsūdzēs. Šajā tiesas spriedumā, kas šobrīd ir publiskots, nevar teikt, ka mēs visam piekrītam, ko mēs tur lasām. Jāatzīst, ka mēs viņu arī vērtējam arī konkurences padomes nesenajā kartellietas kontekstā. Skaidrs, ka visdrīzāk ka mēs neuzskatīsim par liederīgu iesaistīties tiesas procesā šajā gadījumā ar tiesu netiesāsimies. Pretēju rīcību sola akciju sabiedrība Nordeka, kas uzņēmuma nespēju laikus nodrošināt reisus, tiesā pamatoja ar Covid pandēmijas sekām un Krievijas sāktā kara ietekmi. Plānojam kasācijas sūdzību iesniegt līdz šā mēneša beigām, jo iepazīstoties ar pilnu sprieduma tekstu un gatavojot sūdzību, secinām, ka administratīvā tiesa ir nepareizi interpretējusi materiālo tiesību normu. Nordeka uzskata, ka lieta ir nepareizi izspriesta, tāpēc to pārsūdzēs. Lēmumu var pārsūdzēt augstākās tiesas administratīvo lietu departamentā. Zandu Ozola balode, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.